Re, viss ēters ir te! Partija KPVLV, jeb kam pieder valsts drīzumā, varētu mainīt nosaukumu. Tā šorīt intervijā Rīta Panorāmā izteicās partijas Saeimas frakcijas vadītājs Atis Zakatistovs. Viņš atzina, ka partijas reitingi ir būtiski kritušies un to ietekmējis gan partijas darbs, gan konflikti tās iekšienē. Atgādināšu, ka pēr no partijas tika izslēgts tās sākotnējais premjeramata kandidāts Aldis Kobzems, vēlāk KPVLV Saeimas frakcija nolēma pamest vēl trīs deputāti, bet tagad no frakcijas izslēgt arī partijas dibinātāju Artu Skaimiņu un deputāti Aldi Blumbergu. Kopš sākta gala ir iegājies, ka par partiju runā kā par kaimiņu partiju, kas neatspoguļo patiesību. Un ja sabiedrība ir palicis iespējas, ka šī ir kaut kādā veidā bijusi kaimiņu partija, tas nav patiesa iespējas, jo faktiski kaimiņu kungam ir tādi cilvēki, kuriem patīk gozēties priekšā, tad, kad darbs ir padarīts. Tos melno smago partijas darbu ir izdarījuši partijas biedri, valdes locekļi, šobrīd arī frakcija. Un līdz ar to, manuprāt, politiskajiem komentētājiem šobrīd būs jāizdomā, kādā veidā citādāk saukt mūsu partiju. Tā nebūs kaimiņa partija, drīzāk tā būs nekaimiņa partija. Ar piedāvājumu mainīt partijas zīmolu tās vadība nākšot klajā 8. Februārī, kad notiks KPVLV partijas kongress un tās biedriem tiks dot iespēju par to lemt.